Esiet sveicināts, mīļās Radio Merkurs klausītājs un klausītāji. Kā katru ceturtdienu arī šodien mēs sākam tiešā ēterā raidījumu Zidarovots. Šodien raidījumā mums piedalās tāds neparastāks cilvēks, un tas ir komponists Vilnis Salaks, kuram nu pat būs 75 gadu jubileja, un ļoti drīz arī 50 gadu varētu teikt savu veidu darbu jubileja, ja? Kas viņam ir saistīta ar noteiktām muzikālām aktivitātēm. Nu, komponists Vilnis Salaks ir ļoti bagāts komponists, un viņš ir vairāk pazīstams ar mūsu tautas dziesmu aranžējumiem un ar daudziem ļoti nopietniem darbiem. Un daudz cilvēki kādreiz runā, kāpēc to tautas dziesmu nevar klausīties tādā, nu tādā tīra, tādā tautas tur izpildījumā. Bet es zinu atšķirības starp vienu un otru, un jums šodien būs iespēja to dzirdēt, un tāpēc mēs raidījam, iesāksim varbūt ar viņu Salaka kantāti, un sveiks Vilni, tu varbūt pāris vārdos pasaka gan par savu jubilēju, gan par šo kantāti, ja? Nu, jubilēju man būs. Es gribētu dot klausītājiem iespēju noklausīties man Ziemassvētku kantātu Ziemassvētku vakarā, jauktam korim un kameroķistrim, ko atskaņo gan Rīgā, gan Ņujorkā, desin arī Anglijā, angļu valodā un arī mūto Latvijā. Un pateicoties diriģentam Andrejam Jansonam, šī kantāte tapa, un viņš arī, kā saka, ieraksta, kā saka, galvenais vadītājs. Jā. Nu tad sākam, jā. Sitiem cepu kukulīšu kaladu, Ziemassvētku vakarā ir kaladu. Sitiem nāca dačadēni kaladu, Ziemassvētku vakarā ir kaladu. Nāc vasiņa ciemoties ir Ziemassvētku vakarā, Nāc vasiņa ciemoties ir Ziemassvētku vakarā.
Ziemeli,
Un tā Radio Merkuris Vilnī skanējuma turpina tiešā ētera raidījums Dzidrovots, kur atkārtojumu jūs dzirdēsiet svētdienā 15:30. Un šodien raidījumā piedalās jubilārs Vilnis Salaks, komponists Vilnis Salaks, šīs kantātas autors. Un varbūt Vilni dažas vārdas komentāram vēl pie šīs kantātas, jo tur mēs dzirdējam gan latviešu Ziemassvētku dziesmas, dzirdējām arī motīvus no angļu tautas dziesmas, un arī vēl klusas nakts, svētu nakts, tā kā būtībā te ir ārkārtīgi liela dažādība, jā. Pateicoties Andrejam Jansonam, kurš man pasūtīja šito kantātu, viņš teica, man ir 15 kantātas pa Jēzu, bet mums ir latviešiem skaists tautas dziesmas, uztais kantāt pa latviešu tautas dziesmām, un es viņu uztaisīju. Un pateicot, un uztaisīt speciāli New Yorkas korim, New Yorkas latviešu korim, kur arī jūs tagad tikko dzirdējāt. Diriģents Andrejs Jansons un vēl kori no balsīm, balss piedalījās un arī kamerorķestrs. Nu, jāsaka tā, ka šādā kvalitātē mēs tos latviešus, kur dzīvo Amerikā, varbūt ir ārkārtīgi reti izdevību dzirdēt tieši. Tieši šādas izpildījums, šāda stila mūziķis, dziedātājs un arī šādu mūziku tieši, nu, kā kompozīcija, tā varētu teikt, jā, arī tas ir neparasts. Un arī to mūsu klausītāji, arī Radio Merkurs klausītāji šodien pamanīja, jā, ka šai 15 minūšu ilgajā kantātē ir kaut kāds pilnīgi kaut kāds cits cils, pie kā, nu, varbūt mūsu klausītāji tā ir vairāk pieraduši un kā ikdienā. Nu, bet šodien ir svētku reize. Jā, kā vispār tava pievēršanās mūzikai, kad viņi iesākās, cits tur tēvi velkais ausīm un liek pie klavieriem, un liek spēlēt, un līdz nesamaņai. Nu, kā tava muzikālā dzīve iesākās, sākot bērnī? Nu, man arī kā tēvs, par cik bija folklorists, diriģents, komponists, un viņš man teica, ka tev jāiet manās pēdās, un virdzi mūsu ģimeni, kā saka, arī muzikas virzienā. Nu, un es jau... Janos ejot 7 gadu vecumā sacerēju savus pirmās dziesmas, kuras pēc tam mamma atcerējās, un es esmu pat daži pēc tam, kā saka, atjaunojis un nopublicējis. Jo tās bija arī pirmais muzikas skolotājs, un viņš teica, mums tautā ir 35 tūkstoši tautas dziesma. Tauta viņas nezina. Jā, ir daudz variantu, kaut ir 3500 būtu, jo... Bet mēs jau pat 35 nezinām, jo jānodzied tālāk pa pirmo pantu nemākam. Jo, tiksim, tās tautas dziesmas tomēr maz skan, un tās ir tomēr mūsu latviešu pērlītes, kuras tiešām vajag celt gaismā, un es arī to daru visu mūžu. Un man tas darba skaists ir, nu, milzīgi liels, jo pamatā tie skaņdarbi ir maziņi. Jā. Kokliem kādi 700, tad ir arī 5 simfonijas, 5 koncerti, simfoniskas poēmas, svītas un tā tālāk. Un daudzi citi skaņdarbi, jo tēvs bija arī koklētājs, viņš ar saviem korīt dziesmotā sanatne, un fortissimo arī apbraukāja visu Latviju, nu, sākoties karam, tas viss pajuka. Nu, un es mācījos Rīgā, Jāzep Mediņa muzikas skolā, pēc Valmieras muzikas skolas, pie izceliem pedagogiem Valter Kamīnska, Marijas Mediņa, Svendeļa Baša un daudziem citiem. Pēc tam, pēc trešā kursa beigšanas, iestājos konservatorijā un pabeidzu 5 gados ar savu poēmu Daugavas gaisma. Man bija pirmā iecera Stavora gaisa, bet man Marks ir katrā noņēma nos to nosaukt, teica, pieķēries nacionālam stūrītim. Jā. Nu, labi, nu, man ideja bija tāda, ka nebūs Stavoraks, būs gaisma. Jā. Nu, un tā, es līdz šai dienai darbojos tieši pie tautas dziesmām, un varbūt tagad varētu piedāvāt paklausīties vienu no manām kokļa ansamblim,
ko izpildu Kokleta Ansambla Spārīte Gunas Ābaliņas vadībā, kas gāja arī deju svētkos, jo tā muzika arī tika godalgota. Tā kā lūdzu paklausieties. Trīs sidrabu upītes. Šodien tiešā ētā raidījumā dzidravots, mēs dzidējam šīs dzidrās skaņas, un man pretī sēž šis skaņrads jubilārs Vilnis Salaks, un viņš ir sarakstījis 700 apmēram darbs, kas ir tieši koklei, ja? Un šodien kokaļu muzika, es kā klausītājs, nu, varbūt tā ir mana, es neesmu varbūt pietiekoši daudz klausījies tur latviešu raidstacijas, lai saklausītu šo kokaļu muziku, bet pat visdrūmākajos kara gados, tas ir nevis kara, bet Staļina laika drūmajos padomijas, varbūt gados, tas bija, nu, 48. Gadā, kad tev bija 7 gadi, kad tu uzrakstīji savu pirmās dziesmas, ja? Es tad biju klausītājs, un es kā tvēru koklu, un man ārkārtīgi patika kokļu muzika. Un katru nedēļu
Latvijas radio skanēja kokļu mūzikas koncerti, pat šajos te dūmajos gados. Tas bet, bija vēlāk. Jā, nu varbūt vēlāk, jā. Bet es atceros arī skolā mēs dzirdējām koklu un koklētāju ansambļus. Un tā kā tās runas, ka nu, tajos laikos nu, galīgi viss bija nogriezis, tad man jāsaka, varbūt drīzāk, ka šajos laikos mums ir jārunā par tādu latviskās kultūras badu, kad cilvēki, nu, vecākās paudzes cilvēki pēc tā varbūt vēl ir izslāpuši, bet jaunie cilvēki varbūt tikpat kā nekā nezin, ja? Un es arī ar saviem bērniem runāju, un mēs klausamies, šo kokaļu muziku un tā, bet viņi pa daudz ko saklausījušos, visko citu, kaut kādas visādas svešas. Un vakar par rādio arī dziedāju, kam dziedāt svešu dziesmu, ja? Un viņi tā to nesaprot, es viņam saku, nu redz kā bija, ka mēs nevarējām to dziedāt, un tagad tā iespēja ir. Bet tagad tu nemaz negribi klausīties to savu. Jo liekas, ka kaut kur citur kaut kas ir labāks vai nu, savādāks, jau ir, protams. Vai ne? Nu jā, nu mūzika jau ir jāklausās, varbūt ir dažādi, un nevar jau nevienam to pārmest. Bet tas, ka latviešu mūzikai, es domāju, profesionālai latviešu mūzikai, tāda, kāda mēs šodien šeit klausamies, jā, ka tādai būtu jāskan aizvien biežāk, un arī es domāju, ka mūsu radio Merkurs programmā atradīs arī vietu turpmāk arī šie tavu viļņu salaku sacerējumi. Ja? Un tas, ko mēs dzirdējam, tas ir viena lieta, bet es biju ārkārtīgi pārsteigts, ka tu Vilna man rādīji un iedevu ierakst 25 nu, dziesmām, jā, 25 skaņdarbiem Maskavas simfoniskā orķestra izpildījumā, kā latviešu muzikas skan augstā profesionālā līmenī, un es nezinu, vai mēs tagad parunāsim par to, tu pats pastāstīsi, un tad mēs paklausīsimies, vai uzliekam uzreiz vienu gabalu, un tad runājam. Kā daram? Nu, var es mazliet kaut ko pastāstīt. Jā. 90. Gados Maskava ierakstīja 25 latviešu tautsdies apdaris manējās. Jā. Taisījumies veidot, un kā saka, nu, tādā laikā nebija diski, tā bija tās platas, jā. Jā. Nu, bet mainījās laika, un tā tas viss pazuda. Nu, bet pagāja 18 gadi, un es beigās dabūju sponsoru, un pēc 18 gadiem viņus nopublicēju, kā saka, gan notis, un arī disku izlaidu. Man pavisam ir 60 apdara simfoniskam orķestram, no viņām tikai 5 Latvijā atskaņots, un varbūt to muzikas skolās tur vēl nu, vesela virkne, bet man jau gribētos arī, kā saka, lai es tiktu pie profesionāla orķestra, nu tas ir naudas jautājums, un nauda, protams, man nav. Jā, nu varbūt, kā mūsu tagad klausās ietekmīgi sponsori, un kaut ko arī darīt mūsu latviešu mūzikas attīstībā, ja? Jo būtībā komponists ir radījis, dziesmas ir, jauks, burvīgs dziesmas, augsts kvalitātes, tad ir vajadzīgs tikai izpildītāji un arī attiecīgi mēdīji, kurās tos varētu publicēt, ja? Lai cilvēki dzird, lai tauta dzird, jo tas taču galā ir mūsu tautai radīts. Ko tauta ir radījusi un ko profesionāls ir noslīpējis kā tāds dārgakmeņs. Nu tad paklausamies tādu mazliet neparastāku dziesmu. Uz akmeņa, ne, uz ūdeņu malku cirtu. Uz akmeņa malku cirtu, jā. Maskavas simfoniskā. Thank you.
tur pamatā ir nu, naids un beigās šāviens un aizbēg. Jā. Jo parasti man tā muzika ir vairāk līriska, bet nu, šito arī ir taisītas dejas Modra Gipmaņa un, un arī uz iepriekšējo skaņdarbu ir arī Modra Gipmaņa muzika. Nu, man ir daudz, kur ir kā Baiba Šteina un vesela virkne, kas ir taisījuši Dailonis un momentāli nevar atcerēties, bet man ir prieks, ka šitā te muzika tomēr man bija iespēja ierakstīt Maskavā un es gribētu tagad parādīt vienu no saviem arī pašiem skaistākiem darbiem ar Jura Kaprāja horeogrāfiju, tas ir Nāk rudentiņas. Jā, pēdējais šajā diskā, jā. Thank you.
tā mums jāsaka, mēs mazliet ļūdījāmies. Jūs tagad dzirdējāt Ave Sol, kur Imanta Kokara vadībā un koklētā ansāblu Spārīt. Un arī tas bija ļoti jauk, un es pat priecājos par to, ka mēs to dzirdējām. Jā. Aumeitiņa Baltskājas. Jā, Aumeitiņa Baltskājas. Un mēs mūsu sarunas noslēgumā mēģināsim atskaņot Maskavas Rādio Simfoniskā orķestra izpildījumā nāk rudentiņas. Bet pirms tam mēs vēl varbūt parunāsim par šīm jaukajām dziesmām un par sadarbību vēl ar Spārīti, ja runāja. Mēs arī kā runājām par Maskavas Simfonisko orķestru, nu tā iznāca, ka atkal Spārīti uzlaidās mums virsū, jā. Un šī sadarbība ar Spārīti, te laikam arī diezgan plaši ir bija izveidojusies, jā, tajā kādreiz agrākajos laikos, jā. Ar Spārīti mums, kā saka, sākās visa mana profesionālā kokļu darbība, jo jā. Manam tēvam bija 5 pozīcijas kokļu mācībā, Guna Āboliņa. Tas ir tā, Helēna Kļāva izveidoja 12 pirkstu stāvokļus un jā. Guna Āboliņa noved līdz 33 pirkstu stāvokļiem uz koklus, kas ir iespējams jā. Profesionāli jā. Izspēlēt. Un ja mazie bērni šito pozīciju mācību apguv, viņiem nebija problēmas. Un, jā. Un uz šo pozīciju mācību es arī rakstīju pamatā tos skaņdarbus, kurus arī pārņēma mani skolnieki koklētāji. Jo pamatā šodien viskokļu ansambļu vadītāji gandrīz visi ir mani skolnieki. Un ir arī tādi, kas jau paši vēl turpina rakstīt. Tas ir ļoti jauki, vai es neesmu tikai viens. Man jau Karlsons savu laikā nosauc pa Latvijas kokļu karali. Un man jau par to ir prieks. Un es domāju, ka man no tām 700 apderēm un arī 2 koncertiem koklēm ir, nu kā saka, laba bagāža. Priekš latviešu tautas. Jā, nu tas ir tieši tas, kas mums ir vajadzīgs. Un es domāju, ka tā ir varbūt tāda neparastā, ka arī iepazīšanās ļoti daudziem mūsu klausītājiem, jo katru dienu to nevar dzirdēt. Un kā jau mēs te iepriekš runājām, šodien to var dzirdēt diezgan reti. Jā. Un ja mēs runājam arī vēl par simfoniskiem orķestiem, es redzēju, tavā diskā ir arī uzraksts, ka tur ir arī, tu esi sadarbojies arī ar Petro Zavodskis simfonisko orķestri, jā, un laikam ne tikai. Nu, man bija 5 autora koncerti Kuibiševā, pateicoties Ilmaram Lapiņam un pēc tam Provatorovam un vēl Oļegam Soldatovam un vēl virknai diriģentu, kas mani izved ārā, kā saka, simfoniskā muzikā. Jo man ir 5 simfonijas, 5 es tikai nesen pabeidzu. Faktiski ne 4., ne 3., ne 2. Latvijā nav atskaņots. Pirmā ir atskaņota Reiter vadībā, 2. atskaņota 2 ir Kuibiševā, 3. ir te Petra Zavodskā, Edvards Čiuzels, kas faktiski pēc izcelšanās ir latviets, bet latviski nerunāja, tagad viņš kaut kur Amerikā diriģē. Un vijoļu koncerts, kas ir izskanējis kaut kā 10 pilsētās arī Latvijā un arī Tomskā, Krasnojarskā un Kuibiševā. Tas ir Maskavas simfoniskā, tas ir Maskavā kultūras ministrijas nopirkts, tās tie pārējie simfoniskie darbi man stāv, kā saka, mājā gaida savu sponsoru un izpildītājs. Un arī pircēji, jā. Jā, jo, man jau radio pateiks, tā būs sponsor, kas nosponsori orķestri un diriģentu, un mēs tev atskaņosim. Jā, jā. Man nav tādas iespējas, jo šodien ir visādas ekonomiskās problēmas, un nauda jau ne jau katram ir rokās tāda, kam interesē kultūru. Nu, viss tās problēmas ir kopā, bet nu, katrā gadījumā es domāju, ka tur pietiekoši daudz ir labas muzikas, kas varētu arī... Es saku savu dzīvi, neesmu vēl nodzīvojis. Mans ansambles, kur es vadu FA 50 gadus, kam pasarā, tas ir tā septembrī, būs 50 gadu kopš es viņu vadu. Man vēl viens vefiets ir palicis, bet nu pārējie jauni, spēcīgi, ar labām balsīm, mums ir daudz koncertu, mēs braucam, dziedam pa visu, nu, kur mūs aicina. Esam dziedējuši 10 ārzemēs, kā saka, Kanādā, Indijā, Itālijā, Horvātijā, Maķedonijā. Nu, tas uzreiz momentā nevar nosaukt, bet nu, vismaz 10 valstīs, tāpat Krievijā un Igaunijas, Lietuva. Tas mums tā
ir vairāk tie pasākumi bijuši. Rādio Merkurs jau arī dzirdēja no Horvātijas dziedoņas Ramanti Jansonu un Haraldu Puriņu, ja, kuri tur bija un stāstīja pa Horvātiju. Un, mēs vēl gaidām to labo ierakstu, ko viņi ir dabūjuši tur Horvātijā. Un mēs ceru, ka kādā no raidījumiem mēs arī atskaņosim šīs laukās balsis. Un vēl tā varētu teikt klausītājiem, ka nu, Vilnis Salaks ir ļoti aktīvs komponists, kurš organizē arī dažādas brauciens un man paņēma līdzi uz Lietuvu un uz kā vienu festivālu. Tas bija Tautasdziesmu festivāls. Jā, un tur ir nu, vienīgie viesi, ja mēs no Latvijas un no tur tā Kaļiņingradas apgabala, jā, tur vēl bija arī sievieši, viens vokalais ansambls un paši lietuvieši, bet nu, man tas bija ļoti patīkami redzēt šo te virtuvi, būt ar jums kopā visu laiku. Un redzēt, kā jūs gatavojaties un kā tas viss notiek. Un otrs vēl bija tas moments Klaipēdā, kur bija arī daudz no Latvijas sabraukuši. Un tas bija bārai it kā Baltu vienotības dienai ar mēnešu nokavēšanos, ko organizēja Gotfrīds Tapiņš. Pēc slimības. Jā, pēc viņam bija sirds operācija un, kā saka, viņš teica, piedzimis otrais pa jaunu. Un tāpēc viņš to Baltu vienotības dienu varēja sarīkot tieši mēnesi vēlāk. Ja? Un es biju ļoti pārsteigts, kā Vilni, kā tu biji tur mūsējie tur sadarbībā ar Liepājas skolnieku pūtēju orķestrā. Jā, tas bija faktiski bez mēģinājuma. Ja? Koncertā bez mēģinājuma un sanāca kolosāli. Nu, par cik vīri kopā piedziedāja tur to pavadījumu Baltu vienības dziesmai. Jā. Un ar vīriem es pēdējā laikā esmu ierakstījis tagad Inkena, Leonard Inkena studijā 80 dziesmas ar savu VF kultūras pils vīru vokala ansambli, kur faktiski pusi no viņām ir mans bijušās students Dainis Dambrovskas, tas Kristīns Bīmanis, Rūta Ziemelis un Ingrīds Brečneiders. Ieraksti, kuriem es tagad teņšos, jo man bija tās dziesmas rakstītas agrāk jau ar klavieru pavadību, bet es tagad mēģināju uztaisīt tā šodienīgāk, izmantojot arī gitāras un citamos instrumentus un pilnīgi citā skatējuma, jo agrāk man bija sarakstīts viņas un nopublicēts viena daļa, bet es tagad uztiešu saviem 75 gadiem gribu izdot vismaz divus diskus. Es vienam ceru, ka es dabūšu tuvākās dienās sponsoru, bet otru vēl trūkst. Jā. Jo ir arī, kas man, kā saka, no 10, ja ir jau neērtis, iet ar izstiept roku, bet no 10 viens kaut ko iedod, un tas jau man arī glābiņš ir. Un tā kā mēs jau šodien esam tādā jubilejas reizē runājuši ļoti patīkams lietas, bet nu, laiks arī iet uz priekšu, un mēs varbūt pamēģināsim, varbūt mums izdosies atskaņot to Nāk rudentiņas Maskavas simfoniskā orķestra izpildījumā.
tā mēs rādījā Merkurs tiešā ētē raidījumā Dzidravots, kurā piedalās komponists Vilnis Salaks, kuram ir 75 gadu jubileja un dējām ielūkoties. Sauc dvēseli, kad roka ir pielicis profesionāls, kad šos dārgakmeņus ir noslīpējis, un mēs dzirdam, kā to izpild gan Ņujorkā šo mūziku, kā šo mūziku izpild maskavieši, izpild dažādās vietās. Un? Rīga arī. Arī Rīgā, jā. Lai cik jocīgi tas neliktos, jā. Tas tā viņa skola un vēl mūzikas skola orķestri spēlējuši šo darbu. Jā, jā. Nu, un vienāds arī laiks mums jau atvadīties varbūt no klausītājiem, bet vēl daži vārdi. Liels paldies, Vilni, tev, kā komponistam, kurš ir dāvājis 5 disks Radio Merkuram, un mums tik ir jāatrod vieta, kurā šos disks atskaņot, un viens disks mums ir ar visām šīm 25 dziesmām, latviešu dziesmām, Viļņa Salaka apdarē, Maskavas simfoniskā rādio izpildījumā, un tas bija arī pēdējais gabals, kas arī ir iekšā tajā 25 dziesmu diskā. Un internetā ļoti daudz ir materiāls pa mani, kur arī viens no vadošajiem krievu vēsturniekiem, viņš nodzīvēja pie manis un, tā saka, un izvilk no man datora ārā to, jā, kas vienam krievu publikai derēja, un es taisīju gan filmu, gan disku, kurš vēl, kā saka, nu, viņš ir iztaisīts, bet to arī prasās pēc sponsora. Jo tur ir tas MP3, tietā diskā, tur ir vairāk kā 2 stundas muzika, un tur ir gan koklis, gan orķestri un dažādi tā kā solisti, jo par cik man ir Jānis Kuršievs, Jānis Sproģis un citi iedziedājuši ir tā kā... Bet, nu, valdībai jau varētu arī rosināt, vai tad valsts nevarētu nopirkt kaut ko priekš savus tautas. Nu jā, tā tas ir būt, problēma. Tas būtu runa par valsts pasūtījumu šī gadījumā, vai arī valsts iepirkumu, jā, kā to varētu teikt, jo, nu, svarīgs ir tas, kāda tad mūsu kultūra attīstīsies, jā, vai tad mēs tiešām būsim tie paklausīgie, jā, kur klausīs tur tos Eiropiešus, to lielo Eiropas valdību, jā, kā nu mums būs darīt, ka mums ir jāizmirst pilnīgi savs nacionālisms un jābūt kaut kādām tur maisījumam, jā, kaut kādā tur kausējumā, un viss tas ir jāsakausē un viss nacionālais jāpazūd. Es domāju, ka nekādas varas nespēs tautai atņemt to, kas viņai pieder. Kāds tevs ir doms šajā jautājumā? Es pilnīgi piekrītu un paldies, ka man iespēja bija parādīt vismaz vienu mazu daļiņu no manas muzikas. Pie ka man jau nav tikai latviešu muzika, man jau arī es rakstījis daudz tautas skaistākām tautas dziesmām, gan orķestrim, gan koklēm un dažādiem instrumentiem, jo man ir publicēt 107 nošu krājumi, jebkuram simfoniskā orķestra instrumentam, kuras var dabūt nošu veikalā. Un tur, kur ir manas notes, zin, ka man spēlē, kur nav, tur, kā saka, ir problēma, jo agrāk bija notes visos veikalos, bet tagad ir vienā pašā muzika Baltika, tur čupā stāv, un katrs jau, kas paskatās, nu, viņš jau neviens nevandīsies pa turieni, jo... Jā. Tur nav reklāma, un ja nav reklāma, tad arī ir zināms problēmas. Jā, nu, jaunajos apstākļos jāmācās mums strādāt, un paldies, Vilni, par piedalīšanos raidījumā un par to lielo baudījumu, ko guva mūsu klausītāji. Un uz sadzirdēšanos mūsu turpmākajos raidījumos, tādā uzklausītāja lomā, aktīvā klausītāja lomā bija arī Ins Heidemans, un par raidījumu labskaņu te rūpējās Jūras Lapiņskas. Un paldies, mīļās klausītājs un klausītāji, un vēlēsim Vilnim Salakam vēl radošs nākošos 75 gadus. Lai tev, Vilni, izdodas, un lai atkal jauna skaņdarba nāk klajā, un viss tev to labāko un labu veselību, izturību, un gaidam jaunas darbas no tevis.
Nu, paldies par labiem vēlējumiem. Lai Dievs dod. Uz sadzirdēšanos mūsu turpmākajos raidījumos. Viss to labāko jums.